Re! Viss ēters ir te! Covid pandēmijā stingrie ierobežojumi slimnīcās liedza tuviniekiem atvadīties no neārstējami slimiem pacientiem. Pandēmija pieremusi, tomēr daudzās ārstniecības iestādēs nav brīvs apmeklējums. Cilvēki par to ir sašutuši vai neizpratnē, bet slimnīcas to pamato infekciju ierobežošana vēl arvien ir aktuāla. Apzinoties, ka arī tuvinieku klātbūtnes sirdzējiem var palīdzēt justies labāk, Vidzemes slimnīcā pašlaik karantīna atcelt un pacientus apmeklēt ir atļauts. Slimnīcas vadītājs gan apelē pie veselā saprāta un aicina nenākt ģimenēm kuplā skaitā, padomājot pašiem par savu un arī par pārējo pacientu veselību, jo palātās parasti nav tikai viens slimnieks vien. Mēs cenšamies īstenot pacienta vēlmes un vajadzības un mēģināt pielāgoties viņa prasībām, viņa tuvinieku prasībām. Protams, reizēm jāatzīst, ka arī tuvinieki vēlas varbūt daudzi kopā iet vai teiksim, kaut kādā veidā. Nu, tā ir zināma problēma, ja? Kad mēs to izjutām tieši Covid laikā, ka mēs lūdzam tomēr tuviniekiem pa vienam vai divatā apmeklēt un tomēr ievērot to pusstundu, teiksim, ar šīs 20 minūtes drošās, ja? Nedoties visiem, teiksim, visai ģimenei, ja? Kas varbūt ir vairāki cilvēki vienlaicīgi, ja? Tā radot zināmas problēmas arī sev, kad ir iespējas arī šeit šo infekciju tieši dabūt. Ņemot vērā, ka Covid izplatās joprojām, pacientu apmeklējumos līdzīga kārtība pastāv arī Liepājas reģionālajā slimnīcā. Tikai ir ārstējošā ārsta atļauj, tikai pa vienam, tikai uz pusstundu, uz sejas maska, kājās bahilas. Ja nepieciešams ilgāks laiks vai pie sirdzēja grib atnākt vairāk par vienu viesi, tas ir iespējams, ja ārsts atļauj. Taču atsevišķos gadījumos personāls gan bijis spiests aizliegt apmeklējumus, jo tuvinieki nevis palīdzējuši, bet traucējuši ārstniecības procesā. Ņēma ārā kateteris, mēģināja barot ar to, ko nedrīkst darīt, tur bija aspirācijas un principā tas bija personālam papildus sloks. Daugavpils reģionālās slimnīcas vadītājs savukārt informē, ka viena kārtība pastāv plānveida slimnieku apmeklējumiem, otra nedziedināmi slimo tuviniekiem. Proti pirmos atļauts apciemot ik pārdienas, darbdienās un sestdienās, bet lai atvadītos no slimnieka, kur prognozes ir bēdīgas, ļauts būt klāt arī svētdienās. Tiesa gadās arī pārpratumi. Es biju zvanījis tur vēlējā vakarā pēc meitas vienas lūgumā, atļaut zibenīgi viņš apmeklēt tēvu, jo viņai liekas, ka viņš ir ļoti vājš un viņš nav stabils. Un principā es pats biju aizgājis uz to desmito stāvu, parunājis ar ārstējušu ārstu, esmu bijis tā intensīvai terapija, cilvēks bija stabils, viss bija ok, un viņa varēja mierīgi no rīta atnākt, ja, un arī mēs tā arī bijām sarunājuši, bet pēc pusstundas viņš neprognozēja mirst. Ja, un it kā es biju, man likās, it kā es biju visus izdarījis pareizi, cilvēku nomierināju, viņam bija pateicīga, bet principā es no radnieku ziņa it kā esmu samelojis. Toreiz pacienta nāves cēlonis bijis pēkšņās nāves sindroms, pastāsts slimnīcas vadītājs. Taču pašlaik slimnieku apmeklējumiem ierobežojumi noteikti pamatā epidemioloģiskās drošības dēļ. Grigorijs Semjānovs neslēpj, ka veselības inspekcijā esot daudz pacientu vai viņu tuvinieku sūdzību par slimnīcā iegūtām infekcijām. Tāpēc tiekot darīt viss iespējamais, lai šo risku mazinātu. Zane Eniņa, Mārtiņš Jēkabsons, Vidzemes televīzija.